Eirodziesmas, jeb kā šogad to sauc dziesmas 2013 fināla koncerts, tradicionāli notiek Ventspilī teātra namā Jūras vārti. Šogad 12 finālistu vidū bija dažādu autoru dziesmas, gan latviešu, gan ārvalstu autoru komponētas. Arī pasākuma formāts bija mainījies un kļūst daudz atraktīvāks. Jauni vadītāji, skatītājiem bez sēdvietām balkonā un zālē bija arī stāvvietas, lai varētu dejot un just līdzi saviem favorītiem. Izskanot visām 12 fināla dziesmām pēc skatītāju un žūrijas balsojuma tika noteikts trīs superfināla dalībnieces. Marta Rituva ar I Am Who I Am, Samantha Tina ar I Need a Hero un Per ar Here We Go. Jāpiebilst, ka jau šajā balsojumā pirmā vieta gan no skatītājiem, gan no žūrijas tika piešķirta grupai Per. Superfinālā sākās otrais balsojums, un arī pēc tā gan skatītāji, gan žūrī pirmā vietā izvirzīja dziesmu Here We Go. Tātad Zviedriem, te nu mēs nākam, jeb Here We Go. Es neticu, ka mēs vēl esam uzvarējuši. Tik daudzas reizes ir bijis, kad piedalāmies pasākumos, un mūziķi pat, kuri reāli mūsu elki, sāka, Džeki būs, 100% nav citu variantu. Nu, pastaties, kā jums tur, tās jūs Lietuvā spridziniet, Latvijā albumus, izforši, viss sanāk. Bet vienmēr kaut kas pa īsti tomēr, un tomēr nesanāk pakāšam. Pirmā uzvara manā dzīvēs nekad nekur neesmu uzvarējis, un tā ir salda uzvara. Es vēl joprojām nespēju nociet, es esmu tādā eiforijā, un mēs tik daudz darba esam ieguldījuši, ka nu beidzot tas ir noticis, un man vienkārši trūkst vārdu. Arī tur būs cements matos? Es domāju, tur būs superlīme matos, varbūt tas ir ekstrēmāk. Bet paldies jums visiem paldies tiešām. Bukmēkeri ir lielas izredzes un uzvaru prognozēja Samantas Tīnas izpildītajai dziesmai I Need a Hero, kuras autori ir ārvalstu komponisti. Viss man diezgan skumīgas, ne tāpēc, ka šī ceļazīme netika man, bet tādēļ, ka šis viss ir beidzies. Jo šai sagatavošanai bija diezgan ļoti tāds ilgs laiks, jau mēram 3 mēneši. Tad jau tu neatmet cerību, varbūt nākamgad mēģinās atkal? Nu, to redzēsim, laiks rādīs, bet cerība nekad nezūd. Kā tu vērtē uzvarētājs un viņa izredz? Kā es viņu sauc? Mūsu starpā perieši, malači, jau kuro gadu viņi pretendēja uz šo ceļazīmi, vai tas ir uz Malmu, vai kur iepriekšējos gads ir bijuši. Malači! Vairāki mūziķi jau pirms dziesmas 2013 fināliem uzsvēra, ka ir būtiski, ka Latvija lielā Eirovīzijā pārstāv pašu latviešu autoru dziesmu. Tas arī ir piepildījies. Turklāt superfinālā divas no trim bija latviešu autoru radītas. Marta Ritova sevi kā komponisti pirms tam jau pierādījusi šovā okartas skatuvu. Mums latvieši, mēs paši esam ļoti talentīgi, mēs varam uzrastīt labas dziesmas un vārdus. Un man tiešām prieks, ka viņi ir uzvarējuši, ka viņi aizbrauks un ka viņi nesīs Latvijas vārdu, nevis kaut kādu citu vārdu. Tā Eirovīzija, kas notiek pēc tiem šoviem parāda, ko tie cilvēki var īstenībā. Un, kad Eirovīzija ir liels piemērs, kad izejot ārā no šovu, ka tu reāli sev var pierādīt un realizēt un ka cilvēkiem tas patīk. Uzvara ir izcīnīta un tagad sāksies lielie sagatavošanās darbi. Arī paši, kā viņus bieži sauc fani un citi mūziķi, perieši, pieļauj šo to mainīt un uzlabot šovā. Ar ieteikumiem solījās dalīties arī žūrija, kuras sastāvā pieredzējuši un ar mūziku saistīti cilvēki. Katrs jau vērtē pēc savām sajūtām, arī varbūt pēc pieredzes, pēc tā, kas ir redzēts, tā prātā salīdzina ar... Kā tas varētu izskatīties tagad uz tās lielās skatuves tur Zviedrijā? Dziesmai ir ļoti liels potenciāls. Es domāju, ka grupa Per vienmēr tomēr vajadzīgā brīdī sasparojās, uzlabos to, bet uzlabos nesabojājot. Eirovīzijas starptautiskais konkurss šogad notiks Zviedrijas pilsētā Malmē 18. maijā, bet pirms tam Latvijai sevi jāpierāda pusfinālā. Abi pusfināli notiks 14. un 16. maijā. Dziesmas nacionālās atlases devīzes skan pacel kājās Eiropu vai Per ar dziesmu Here We Go tas izdosies, tas noskaidrosies Zviedrijā. Gita Mārtiņsona, Mariks Sumlenīs, Kurzemes televīzija. Tagad visi, kur ir